Šeit, Broņislavas Martuževas mājās Lubānā, līdzās dzejas klētī tapusi arī spoguļu virsmas slēptuve, kas būs kā piemiņa gan dzejnieces pagrīdē pavadītajiem gadiem, gan nacionālajai pretošanās kustībai. Lai arī sākotnēji tika plānots zemē izbūvēt bunkuru, augsto gruntsūdeņu dēļ tas nebija iespējams, tāpēc scenogrāfam Ivaram Novikam radusies ideja veidot bunkuru vērstu uz augšu. Šī objekta esamība nav pašmērķis, vienkārši mēs meklējam veidu, kā runāt, stāstīt par Martuževu un vienlaicīgi arī par Latvijas vēsturi. Vēsturi ir jāmācās un vēsturi jāizzin un bez vēsturis nebūs nākotnes. Sajūtas tā, ka ir tiešām, ka nonāca bunkurā, ka tā ir slēgtā telpa un kad tur domas pavisam savādākas. Un tiešām ne tikai visā vasaras griezumā, bet arī tieši uz novembra svētkiem, ja, uz šo patriotu mēnesi, ja, ka te būs tiešām cilvēku brauks un lai izjūtu tās sajūtas. Ārpasauli spoguļojas, līdz tai slēptuvē tiek un atlec. Iekšā netiek. Savukārt tas, kurš ir iekšā, ir atrauc no ārpasaules. Tas ir ne tikai par tiem, kuriem nācās slēpties, bet vispār par to drausmīgo laiku tomēr. Un no otras puses tas ir par to cilvēka ticību, izturību un spēku. Dzejniece zem mājas grīdas ierīkotajā bunkurā slēpās 5 gadus, kuru laikā māja tika vairāk kārt kratīta, istabās vesti dzinējsuņi, sienas klauvētas un laustas grīdas. Tur bija sadarbība ar nacionāliem partizāniem, tur bija mutes palaišana pret jauno varu un uzzināja, ka viņai pateica, ka viņa ir sarakstos, ka viņa tiks apcietināta, un tad viņos 3 mēnešiem izgāja no mājām, tad atnāca no filtrācijas nometnes brālis, un teica, māsa nāc mājās, es tev uztaisīšu mājās zem grīdas bunkuru, slēptuvi, un ja jāmirs, tad mirsim savās mājās pēduši, nevis vergos svešā zemē. Nādusi. Slēptuvas iekšpusē valda pilnīga tumsa un vien ar nelielu lukturīšu palīdzību sienām iespējams lasīt fragmentus no pagrīdes laikā rakstītās dzejas, dziesmām un žurnāla dzimtene. Savukārt griestiem atainots Martuževu dzimtas krimināla lietas vāks un fragmenti no lietas materiāliem. Slēptuve tapusi ar līderu projektu finansējumu un to veidojusi SIA dekorāciju darbnīca. Jāpiebilst, ka šobrīd objekts apskatāms pēc iepriekšēja pieteikuma. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.